Kā ierasts ceturtdienā, mēs pieslēdzamies tiešraidē Saimes namam. Tur par aktualitātēm ziņos Madara Līcīte. Kā zināms, ceturtdienās ir Saimes plenārsēdes. Un līdz ar to, Madara, vārds tev. Labrīt. Labrīt, Madara. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien Saimes darba kārtībā ir kādi būtiski likuma grozījumi enerģētikas likumā, kas paredz Latvijas gāzes uzņēmumu sadalīšanu un arī gāzes tirgus atvēršanu, ko šie grozījumi ietekmē, kā šie grozījumi ietekmēs Latvijas iedzīvotājus, vaicāšu ekonomikas ministrijas parlamentārajam sekretāram un arī Saimes tautsaimniecības komisijas deputātam Edgaram Putram. Labrīt, un sakiet, tad kā šie grozījumi attieksies uz visiem Latvijas iedzīvotājiem? Grozījumi attieksies faktiski uz visiem patērētājiem. To galvenais mērķis ir konkurētspējīgas cenas radīšana. Un konkurētspējīgas cenas mēs faktiski varam radīt tikai ar atvērtu gāzes tirgu, kurā nav dominējoša stāvokļa, kā tas ir šobrīd. Kā zinām, tad šobrīd mums ir tikai viens gāzes piedāvātājs un viens piegādātājs. Tas ir Latvijas gāze un Gazprom. Situācija tāda, kad mēs faktiski pārmaksājam 10% vairāk kā Vācijā vai 20% vairāk kā Nīderlandē. Un, domāju, tas ir nopietns signāls par to, ka kaut kas tomēr nav kārtībā. No kura gada tiks atvērts šis elektrības tirgus? Un vai zinām vēl kādu piegādātāju, kuri varētu būt? Un gal galā pa kādiem ceļiem tad tiks piegādāt gāzi? Nu, gāzes tirgus ir paredzēts atvērts, kā likumā šobrīd paredzēts 2017. Gada 3. aprīlis. Un, ja mēs skatāmies uz potenciāliem piegādātājiem, tad šobrīd jau ir izkristalizējis Lietuvas uzņēmums, kas varētu piegādāt šo te sašķirinātais gāzes terminālus, no kura šobrīd ir atvērta jau Klaipēdas Kuršanai līnija, kas mums ir ļoti interesanta. Un tas varētu būt viens tirgus. Otrais tirgus, ko jau šobrīd skaidru un gaišu pateikas Polija, kad viņi ir ieinteresēti, lai izveidot šo te līniju no Polijas līdz uz Baltijas valstīm, tas būtu vēl viens potenciālais. Tā ka es domāju, ka tie tirgi viņi radīsies, jo šobrīd vienkārši tā situācija bija tāda, ka it kā no pagājušā gada mums gāzes piekļuva trešām valstīm ir, trešo valsts piegādātājiem ir, tomēr tā bija vienošanās starp Latvijas gāzi un piegādātāji, kura, diemžēl, nestrādāja. Un par uzņēmumu sadalīšanu, kas notiks tālāk ar šo Latvijas gāzi? Uzņēmums tiks sadalīts, līdz 17. Gada 3. aprīlim, un viņš ir jāatsavina šiem te uzņēmumu nākošiem īpašniekiem, kas būs šie te citi cilvēki. Viņi nedrīkst būt saistīti ar Latvijas gāzi vai Gazprom tieši vai netieši saistīti. Viņi nedrīkst būt, tad tas nozīmē būs neatkarīgs operators mums, kas nodrošinās šo te sadalu. Mēs šorīt daudz esam runājuši par drošību un drošības vestēm. No nākamā gada 1. janvāra visās jaunajās automašīnās būs jāievieto tā saucamā glābšanas poga, kura nospiešot varēs ziņot par nelēmas gadījumu. Kāda būs šī kārtība? Nu, faktiski šī poga jau ir ilgstoši diskusija rezultāts Eiropas komisijā. Šī poga paredz ko, kad notiekot avārijai, viņa pat arī automātiski nospiežās un avārija tiek fiksēta avārijas dienestam. Dienests attiecīgi redz koordinātas, viņš var ierasties laikā, saulaicīgi un glābt daudz dzīvības. Bet šī poga būs tajās automašīnās, kuras ir pilnīgi jaunas, kuras tiek izbrauktas tikai no salona? Tās, kas ir pilnīgi jaunas, kas ir izbrauktas no salona, jā, un faktiski visi arī mūsu ražotāji, ja tāda būs, viņiem tas būs jāprīko ar tādu pogu.